Re, viss ēters ir te! Un Rīgas Austrumu slimnīcā jau tagad vadības darba grupas izskata dažādus plānus, kā strādāt tad, kad omikrons būs dominējošais vīrusu paveids. Redzot intensīvo terapiju un absolūti pārslogotās terapijas nodaļas, kurās smagā stāvokli ievesti desmitiem ne-covid pacientu, skaidrs, ka nākamajam saslimstības vilnim ir īpaši jāgatavojas. Un turpināja Kīnca. Viens uz izmeklējumu, otrs uz operāciju, trešais atpakaļ uz nodaļu. Šāda izmainīšanās pie liftiem Gaiļezerā ir regulāra. Neviens nav covid pacients, taču daudzi ir kritiskā stāvoklī. Ievesti novēloti, jo nav saņēmuši ārstēšanu tieši ilgstošā covid dēļ. Tagad pārpildītas ir terapijas nodaļas, kamēr covid nodaļās ir brīvas gultas. Omikrons tā nepļauj pacientus. Var teikt, ja, ka tā slimības gaita ir vieglāka, vai arī ir vienkārši augsta temperatūra, ka pacients netiek ar viņu galā, vai ir vienkārši stress un spriedze, ar ko netiek pacients galā. Ja. Līdz ar to pats tas COVID kopumā, tā, ja mēs sakām vidējo temperatūru slimnīcā, varbūt arī šobrīd ir vieglāks. Vadības līmenī jau tiek modelēts, kā situācija var attīstīties nākamo 4 nedēļu laikā. Prognozes nav iepriecinošas. Mēs paši varam iedomāties, ja saslimst vienlaicīgi 10 līdz 15 tūkstoši cilvēku, tad arī 3%, kam ir nepieciešama hospitalizācija, ir liels skaits. Gultu skaits apzināts. Covid pacientiem var atvēlēt 740 gultas. Jautājums, ko darīt ar personālu, ja mediķi sāks slimot vai nokļūs karantīnā. Cerība ir, ka samazinās izolācijas dienu skaitu. Bažas ir par intrahospitālu infekciju, proti, ka omikrons var sākt izplatīties to pacientu vidū, kur ir slimnīcās. Jau tiek dalītas maskas, lūdzot tās valkāt arī palātās. Tādēļ man ir liels lūgums mūsu sabiedrībai uz brīdi aizmirst strīdus, ķildes un koncentrēties vēl vismaz 4 līdz 6 smagām nedēļām, palīdzam paši sev, esam egoisti, domājam par savu veselību un savu tuvāko veselību, valkājam maskas, lūdzu, kur tas ir nepieciešams, veidinam telpas un cenšamies nepulcēties, jo omikrons ir ļoti lipīgs. Pirmajās dienās omikronam nav simptomu. Ja slimnīcas atkal pārpludinās covid pacienti, kā pirmos atkal samazinās plānveida pakalpojumus, turpinot sniegt neatliekamo palīdzību. Aiki Incivans Milovs, Latvijas televīzija.